Labvakar! Nu jau trešo reizi Rīgas mākslas telpas zālē izstādē no Aleksandra līdz Čakam ir Aleksandra Čaka biedrības rīkoti vakari sarunas ar biedrības biedriem. Un līdz šim ir bijuši gan ar Karinu Pētersonu, gan ar Vili Daudziņu. Un šovakar pie mums ir ciemos, bet būs arī vēl pārsteigumi, bet jūs redzat, uz dīvāna šobrīd sēž dzejnieks, arī prozaists, gan arī scenārists, gan arī esejists. Un man liekas, tulkotājs Jānis Rokpelns. Čaks arī bija ļoti daudzpusīgs. Nu jā, tu esi mums tiešām plaša spektra. Un varbūt man gribētos tev tā iesākumam iesildoties pajautāt, bet ja tev būtu sevi tagad tā jādefinē, ja tev prasītu Jāni Rokpelni, kas tu esi, kas būtu pirmais, ko tu atbildētu? Profesionālā ziņā. Nu, droši vien es saprotu, ka tu teiktu, ka tu esi cilvēks un dieva radība. Nē, profesionālā ziņā, protams, es esmu lirists dzejnieks un kādreiz pirmskara literatūras zinātnēs un recenzijās lietots nosaukums bija absolūts lirists. Ja? Divainajā kārtā mans tēvs, Frits Rokpelns, ja? Viņš bija audāvinās zēnieks, starp citu, ja? Bet ļoti politizējis. Nu, viņš bija sociāldemokrāts sākumā un pēc tam, zināms, padomu zēnieks atkal. Viņš nekad ne reizes nerunāja ar mani par dzeju. Ja? Bet strādāja viņš ļoti cītīgi un rakstīja lūgas. Bet viņš zināja, ka tu raksti dzeju? Nē. Viņš to uzzināja ļoti vēl, ļoti, ļoti vēl. Tad, kad tev jau bija kāds krājums iznācis? Kad sākumā es līdzīgs Čakam rakstīju krieviski, jo mana vecmāma bija krievijas vācijas baltemigranta, kur aizmuk no sarkanā terora 20. Gados ar vīru latvietu, ar kuru viņa aprecējās Krievijā. Un tā sanāca, ka pāris gadus viņi nezin, kāpēc auklēja mani vienu. Ja? Un latviešu valodu viņi, protams, nezināja. Un tā kā man pirmā valoda izrādījās krievu valodu. Ja? Nu, Čaks arī mācījās tur nu, arī vācu. Aleksandra skolā, elitārā krievu skolā. Un atšķirībā no manas viņš kādu laiku rakstīja paralēli, gan krievis, gan latvis. Un man iesauc zinām izbrīm, ka krievu dzējuļos ir kaut kāds rupis, tāds gramatisks kļūds viņam ir. Ja? Ne rakstības, bet tāds izteiksmes kļūds, ja? Kurš izgājis tādu skolu. Tāpēc man arī interesē šis periods, kad viņš gāja un respektīvi nobriešanas jaunības periods, jo rakstīju es krievijas dzeju līdz 20 gadu vecumam, jo mācījās Pēterburgā. Man iedvesmoja Bloks un Vazņicēnsks, nu tādu. Bet tikai krieviski tad tu rakstīji jā, tajā brīdī? Jā, paralēlēs, vēlāk tikai latviski. Paralēlēs nespēju rakstīt, bet 20 gadu vecumā es pārliecinājos, ka visu, ko es varēju pateikt, es pateicu. Ja? 20 gadu vecumā tu tā domāji? Jā, un tam man bija ļoti svarīgs lūzumu punkts manā likteni, smuk runājot. Man bija jāizvēlas identitāte. Es dzīvoju Pēterpilī un tucējos ar krievu underground, ja? No kur izaug Brocks un tā tālāk, kurš bija tikai dažs gads par mani vecāks. Ja? Mēs gandrīz vienauši. Jā, vai pārkļavoties, vai iet atpakaļ
meklē tā saucamās ļoti nodarās teicienas, bet ļoti precīzi saknes. Ja? Man tās bija visnotaļ latviešu skolu, latviešu inteliģenta ģimene un tā tālāk un tā joprojām. Kaut krievu valoda, jā, es rakstu CV, ka man ir divas dzimtās valodas. Joprojām tu tā rakstu? Jā, piemēram, es esmu taisījis parindiņus gan ziedoņu, kā svecs deg, gan viņa pirmajai epifānija grāmatai krieviski. Bet atgriezīsimies Rīgā no Pēterburgas. Atgriezīsimies. Kad tu saprati, ka tu patiesībā, jo tu esi pilsētas dzejnieks, man šķiet, ka to laikam tu pats arī esi. Es esmu centra pie kam Rīga. Rīga ir ļoti apkaimājuma. Nu jā. Jā, tā, kā tagad notiek un tiek apzināts. Es esmu tipisks centra cilvēks. Alberta iela man bija pārsimts metru attālumā. Jā. Un man absolūti nepatik visi tie zvēriņi un visas jūgens pārspīlēts. Man patika kaut kas moderns. Vārds sakot, tur Ford veikaliņš tāds uzbūvējis bija. Ja? Latvijas laikā tur tirgotos automobīļus un tas bija konstruktīviskā garā un tas man likās super. Vai tas bija pirmais, kas varbūt tev piesaistīja arī čakadzējai, tieši tas urbanisms, tā pilsētas izjūta? Jā, acīm redzot, jo es atceros, ka es briesmīgi nopriecājos, jo es mīlēju saviem diviem bērnības draugiem un klases biedriem stundām, kavējot bieži vien mācības stundas, pasaigāt par Rīgu, izsaigāt visu Rīgu, Pārdaugavu, Maskačku, Maskavas Forštatu, pareizāk sakot, kā toreiz teica. Un, kad es izlasīju, ka Čaks mēdz izstaigāt savus dzejoļus, ja? Viņš pāris stundas staigāja, ka viņš arī mīlēja. Ja? Un tas ārkārtīgi satuvināja viņu. Bet Čaks man likās kaut kas atkal pārpasaulīgs, kaut kas tāds, ja es krievis sāku lasīt, rakstīt, praktiski es krievis rakstīju sāku krievis bloku ietekmē, ja? Jo bloks man likās lielākais no visiem dzejniekiem. Ja? Tad Čaks, protams. Ja? Bet ļoti jocīgi, ka mana mājās mētājās, man bija ļoti maz dzejas mājās, ja, jubilotekā. Un tur bija apadoma laika zem cēlā zvaigznes un patriots, čaga grāmatas, un es lasīju, un tad tur pāris rindiņas man patika. Bet pilnīgi tas ir absolūti nekas, ja. Neinteresants, garlaicīgs, ja, un samākslos galvenais. Kā viss padomi dzēja, ja, ko mums skolā mācīja, tie bija 50. Gadi, ja, kad pa mīlestību nerīkstēja rakstīt, ja, tā teikt, pa dzimumu mīlestību. Un tad es šķirstīju latviešu padomu dzēju antoloģiju 1955. Gadā, un tur ir piepaši pāris čaka dzējoļi, un viens bija tāds, citai fragmenti, viski par īrīzi raug dzējols, viski rūkt kā dzīve, viski rūktotai naktī es mīlēju vairāk par sevi un dzīvu tai naktī. Nu, apmēram, tā tur bija. Man liekas, jau vārds viskijas ir neparasts padomu. Nē, man ir tas, ka vairāk par sevi un sīvietas miesa tai naktī. Mm-hmm. Divas neiespējams lietas, kā var mīlēt kaut ko vairāk, pubertātes gadi, ja, par sievieti. Un galvenais vairāk par sevi, ja, kas arī ļoti dīvaini skanēja. Ja. Un Čaks uzreiz man paņēma viss. Ja. Jo jaunos gados pietiek ar pāris rindiņām. Nevajag lasīt nekāds akadēmisks raksts, lai ietekmētos visu mūžu.
Nu, Čaks jau laikam arī sāka ar tādām ļoti mazām grāmatiņām, kur bija tikai jā. Pārdesmit dzejoļi, tādas maziņas apašfrakā. Un es un šis laiks, tās četras burtnīciņas. Kā tu skaidro to viņa lielo popularitāti? Nu, jo viņš patiesībā kļuva populārs pēc šīm uzreiz tām grāmatiņām. Es savā laikā esmu domājusi par to, ka tajā laikā visi dzejnieki, kuri nu, viņi atnāca uz Rīgu bez šaubām, jau vajadzēja izdot grāmatas un vajadzēja, protams, būt sabiedrībā un publicēties. Bet viņi jau visi bija laucinieki, vai ne? Tomēr, kur atnāca? Jā, protams. Tieši tikai pēc neatkarības iegūšanas, jā. Latviešu literatūra saplūda Rīgā literāti. Ja? Līdz tam viņi dzīvoja mierīgi savos pagastos. Ja? Jā, un vēl man, vēl man ienāca prātā, ka nu, arī viņi rakstīja, piemēram, arī Austras, ko viņi rakstīja jau par pilsētu. Bet tas, ka viņi rakstīja par pilsētu, tas bija pretstatā tiem laukiem. Lauki bija tā kā tas pozitīvais, tas estētiskais un arī ētiskais. Bet pilsēta bija tas pretstats, tāds zaņķis un tāds tur tie, kur viņa grimst. Un tā, nu, tāpat arī Skujiņai un vēl vienam otram. Čakam, man liekas, pašam pirmajam, es tā domāju, pilsēta bija vieta, kur var mīlēt. Viņš viņu mīlēja un nekam nepretstatīja. Viņš mīlēja tādu, kādu viņi ir, redzot arī visu to, kas tur nav īsti labi. Un varbūt tieši tā pilsētas mīlestība jaunajai paaudzei, kur patiesībā bija augus pilsētā, nu, bija tāds iemesls mīlēt arī šo moderno dzēmieku. Vai tev ir kāds viedoklis par to? Mans viedoklis, ka viņš ir pirmām kārtām ģeniāls zainieks. Ja? Un tāpēc viņš Abzalu suģestīvs. Ja? Viņš varēja arī par strēlniekiem rakstīt, nu, pazbūdams bailīgs cilvēks. Ja? Pēc, ne tikai pēc sievas atmiņām, jo šķirts sievu atmiņas jau... Nu, nevienmēr ir tās labvēlīgākās, bet visu laiku biedri rakstīja par viņu, ka viņš bija bailīgs cilvēks. Bet viņš bija bezbailīgs cilvēks, ka ļoti dīvaini, viņš bija skolotājs, skolas pārzins. Un viņš rakstīja pēc tam dzēju par bandītiem, pašpuļkām, ja? Par zagļiem, par ielas meitām. Skolotājs, kurš ar visu sirdi mācīja bērns. Un tas man pārsteidz, es atceros, raps mājā, laukos tur tervetē, tas bija kaut kur laikam, kad lasīju šos dzejoļus aktieri. Tu sēdēji sirms skolotājs, viņam atsmirdzēja. Tas ir dīvaini, kā var estetizēt un kā cilvēkam patīk, nu, pēc kino arī to pašu var redzēt, ja? Bonijs un Klaids, piemēram, ja? Slavenie laupītāji, bandīti, ja? Gangster, ja? Tikai es izklusinošu lietu, tikai es izklusinošu filmu. Čaks ļāva iemīlēt Rīgu ar visu to zaņti, kas patiešām, jo Rīga pilsēta deva iespēju. Veidemam viņa deva iespēju, es uzskatu mentāli, pirmais tāds urbāns dzēnieks, ne pie tematikas, bet mentāli tāds bija tērbatiets Veidemams, ja, un priekšsets Čak tiešais. Ja. Viņš nebaidījās rakstīt par krogiem un par visu ko, ja? Un Čaks mākslā piemīt tā īpašība, ka tas ir ļaunums, kas ir katrā cilvēkā, ja? Jo cilvēks ir arī dzīvnieks, nav garīgi būt. Arī, bet es domāju, tur ir arī savs romantisms, jo mums jau katram gribas reizēm būt tādam Robinam Hudam, bet... Nu, jā, es jau saku, ka cilvēkam jā. Gribas būt karēviem un tur visu ko darīt, ja?
tāpēc kauboja filmas patīk un tā tālāk. Trilleri un man patīk krimiķi, es lasu vienmēr vakaros. Un tie man patīkami, jā. Man arī patīk vakaros krimiķi. Man ir vēl tāda doma par viņa popularitātes iemesliem. Man šķiet, ka Čaks vairāk uzrunā ne mūsu prātu, bet mūsu sajūtas un izjūtas. Jo viņš ir tāds, nu, man liekas, izteikts sensuālists. Jo pirmkārt, mēs, kad lasām dzeju, nu, man vismaz tā ir, ka es redzu to, par ko viņš ir rakstījis. Varbūt tāpēc arī aktieriem ir viegli diezgan un patīkam to lasīt, jo viņi redz to kino, jo nu, viņam pašam arī kino patīk, viņš ļoti labprāt gāja uz kino. Un tur ir tik, nu, nerunājot par to, ka viņš ir par smaržām rakstījis, man šķiet, ka bija saskaitīts, ka vienā dzejoļa krājumā, liekas, iedomas spoguļos bija kaut kādas 30 cik tur reizes pieminētas smaržas. Un tāpat arī dažādi citi izjūtu tēli. Un tas, ka tiek uzrunāts mūsu sajūtas, tas uzrunā mūsu emocionāli. Jā, nē, nu, protams, viņš ir šai ziņā pilnīgi unikāls, ka viņš padarīja par poetismiem nelaiķi Māra Čaklā atrētni jau Čaklā, labu draudzeni. Viņa man izmisīja, ka zvanīja, ka viņas mazmeitei tagad māca skolā, kas ir poetisms, un tad māca tur no Blaumaņa, autiem, klātiem, baltiem, lūk, baltiem, un atrast, pasvītrojot poetismu. Un viņi nesaprot, kas ir poetismu, jā? Tad es sašķīru Janīnas Kurcītes dzejoļu vārdnīcu. Un tur ir teiks, ka dzejnieks padara pa poetismu arī neesetisks lietas, piemēram, Čaks atteju, jā? Lūk, jau uzskat, kas ir. Poetis kaut kas pacilājušas un tā tālāk, viņš varēja poetizēt neglīto, estetizēt, jā. Un nevis ārēji, bet iekšēji. Un sap citu to, ka viņš rakstīja pa kukaiņiem, pa mitreniem, par visu ko. Un Pūdams kunga brādā ne tikai rakstos, ja? Jo šī tematika un šis pasaules uzskats bija populārs 30. Gados. Ja? Viss ir viens, ja? Cilvēks un liens un dzīvnieku. Viņš tā rakstīja, ka kukaiņi. Ja? Kukaiņi karalienē. Kukaiņi karalienē tīpaši, tas ir Rezams. Ja? Ko tu teiktu, vai tur ieskanas kaut kas no budisma? Jā. Un man liekas, ka to vajadzētu ļoti, ļoti uzmanīgi papētīt, jo mēs viņu ļoti raugamies uz pirkstām, mēs esam ļoti politizēti, jo mums ir gājis politiski ļoti smagi latviešu tautai, ļoti sarežģīti, jā, likteņi, jā, un caur viņu nāca viss cauri, jā, viņš bija karkomunistu bolševiks, jā. Pēc tam viņš bija Zocits, un pēc tam viņš bija Ulmaņa kaut kā cīgs ierēdnis, ja? Pēc tam viņš bija atkal padomju, dzēnieku 41. Gadā kopā ar Ādamsonu, ja? Pēc tam viņš vācu laikā viņam prasījuši uzrakstīt kaut ko tādu pretpadomu, ne tādu asu, bet nu, tādu noliedzošu, ja? Jo viņi jau nepublicēja vācu laikā. Es nepiekritu, jā. Bet uzreiz pēc kāru viņš kļūst praktiski par sarinistu. Padomu dzējnieku, bet viņš bija sarinists, ja viņš ir rakstīts, viņš raksts, arhitekts, viss, jā, cīņā. Mēs par to runājam ar Vili Daudziņu, tas arī ir, nu, ja atceramies, viņš strādāja cīņā. Es ļoti labi atsos, bet es gribu pabeigt domu, jā, ka viņš pielāgojās un Anšaus Eglītis atceras, ka viņi gāja strādāja redakcijā, varbūt tā bija padomi Latvija, un tur nāca Sudrapkalns un 3 mēneši viņš laika nirgājās, stāstīja anekdotes un tā tālāk. Jā, Čak sēdēja atsevišķi un klusēja. Vārds sakot, ka Čakam politika nebija pirmajā vietā.
Viņš piemērojās, lai viņam dot tikai mieru, ja jebkuram politiskam režīmam neiesaistoties, kā saka, pārliek arī lielos amatos un lielās darbībās. Ka viņam, un tāpēc es lasīju, varbūt tas bija Ruzīts, jo latviešu trimdinieku mēģināja nu, ar savu mīlestību pret Čaku kaut kā taisnoties, ka viņš rakstīja tik briesmīgi nu, avīzēji. Kaut daudz, daži no viņiem bija kara ziņotāji. Viņi rakstīja tēvijā tāds pašs nacisisks palags, ja, kā bija jārats Čakam. Ja. Viņiem vajadzēja saprast, ka tā ir tikai ārējā pielāgošanās, nevis, iekšē, nevis patiesās domas. Ja. Teiksim, sodumam es jautāju, kāpēc tu tā rakstīji. Viņš saka, nu man nebija darba, es rakstīju. Ja? Nu, tad mans priekšnieks Volkovā Vācu pulkvēs teica, tu neraksti par ideoloģiju, raksti par tur kara gaitām un tādām lietām. Ja? Jā, mēs par to, es arī par to esmu domājis. Viņiem un retorika nacistiskā no komunistiskā atšķirās minimāli. Ja? Minimāli. Tu nebija antisemītisms. Izstāvus lielāk parādījās arī antisemītisms, kur Čaks dabūja pamatīgi pa galvu. Jā, domājot par to, ka nu, es esmu arī runājusi ar Juru Pabērs, kas bija tajā laikā arī cīņas darbinieks. Jā, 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 jā. Es jautāju viņam arī, kā tas bija iespējams sarakstīt tā, nu, tādus dzejos, jo nu, nu, daži no tiem ir patiešām nu, diezgan traki. Un viņš teica, ka nu, viņiem jau likās, ka tajā brīdī nu, neviens jau netic, ka viņi raksta to nopietni. Nu, ka visi domā, ka nu, taču skaidrs, nu, tā kaut kā te jāizdzīvo un vienam neliekas, ka tas būtu nopietni. Bet tā robeža arī tur ir diezgan tāda bīstama, jo nu, tālāk jau tie viens otrs tas dzejolis jau ir pāri jau slieksnim, un kur tu vairs it kā nu, nejūti to, ka tā jau nu vairāk nevajadzēja rakstīt. Tā kā tas protams, ir bīstami, kurā brīdī tu beidz sev melot un sāc jau pats varbūt pat noticēt. Nu, grūti pateikt. Bet varbūt mazliet atgriežamies tagad atpakaļ tajā Rīgā, pa kur tu arī esi daudz staigājis. Un tu esi rakstījis arī tādu, prozas grāmata Rīgas iedzimtie arī ar... Tā ir, piedod, ka es pārtraucu tev, tā ir esēja grāmata. Jā. Un sestās klases mācību grāmatās sadaļā esēja, tur ir rakstīts pa Zenta Mauriņu, bet kā paraugs ir viens no Rīgas iedzimtajiem. Jā. Tas nozīmē, ka Dabals. Rīga tu esi arī iztaigājis krustām šķērsām. Vai tu kādreiz esi gājis arī tieši tādus Čaka maršruts? Nē, nē, nē. Nav tas apzināti. Es gāju ceļbiedru, ko es izvēlējos. Nu, es sāku ar Arnoldu Būrogani, ja? Ar ko jūs kopā veidojāt arī jā, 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 Umur Kumur? Scenāriju multiplikācijas filmām. Un es zināju, ka viņš mīl, piemēram, pastaigāties un skatīties uz Rīgas jumtiem, ja, braukt pat uz Jūrmalu. Sapcīt, es lielā nu, pakāpē jūrmalnieks. Kopš 46. Gadu mums bija vasarnīca, kroņu vasarnīca piešķirta tēvam kā augstam ierēdnim, jo es gribu pasvītrot, ka es augu nomenklatūriskā ģimenē. Un šajā nomenklatūrā, valdošajā šķirā, viršķirā, ja, ietilp arī talantīgākie mākslas darbinieki, ja, padomu laikos. Ja. Viņi tik ļoti labi Staļina laikā jau, trešā šķirs dzejnieks jau varēja iztikt no saviem darbiem. Ja? Tos, kur nepublicēja, tiem deva iespēju atdzejot.
Un tā turpināja, saka, nu tam, piemēram, viņi nepublicēja ilgi, ja? Pat literārā mākslā es pirmais nodrukāju, kad tur strādāju, nu dzejoļus, es tam drukāju atdzejojumus. Nu jā, bet tad droši vien tu tā līdzīgi kā Čaks ar Sudrabkalnu, nē, es izbraucu visus krodziņus no Marijas ielas sākuma līdz Čaka ielas beigām. Nu toreiz tā bija Marijas iela. Tu zini šo burvīgo stāstu par to, ka tad, kad Čaks saņēma honorāru par iedomu spoguļiem, tad viņi abi ar Sudrabkalnu ir nolēmuši ar Ormani izbraukt visus krodziņus no Marijas ielas viena gala līdz otram. Un tad Sudrabkalns to arī tad aprakstīja tā savās atmiņās, ka mēs braucām tad no viena krodziņa un uz otru, un Ormans ārā gaidīja. Nu, tā kādas trīs dienas viņi ir braukuši pēc tam. Man liekas, ka tas ir tāds burvīgs stāsts, ar kuru mēs tā lēnām pārslīdam uz nākamo tēmu, un es aicināšu pie mums otru Jāni Joņevu, rakstnieku, prozēķi, kuru rokās ir nonācis līdz šim neredzēts Čaka rokraksts, ar kuru kopā viņš nāks pie Jāņa rokpeļņa, un abi Jāņi tagad apsēdīsies blakus. Un pēc tam jūs visi noteikti varēsit atnākt apskatīt arī šo rokrakstu. Un Jānis tagad mazliet pastāstīs pirmkārt, ko tu par to visu zini šobrīd? Nu jā, es pirms tam varētu teikt, ka es arī līdzīgi kā minēts man tajā Čaka dzejā ļoti valdzināja tas tā it kā būšana ārpus spožajām skatuvēm. Un, nu es kā pusaudzis to atklāju un tam man likās jau, ka tā ir mana dzīve kaut kādā vienmēr. Pagrīdē un neatdzītībā un tajā Čaka liriskajā pasaulē it kā tas bija, kur viņš visu laiku ir kaut kādā nabadzībā un tu, kur ballē, kur dāmas ar garām šlepēm, bet es te ārā uz trepēm un viņš tur sevi sauc par viduvēju dzejnieku savā dzejā. Bet tas, kad es lasīju viņa biogrāfiju, man likās, ka tas nekādi neiet kopā, jo nu, tās padomju grāmatās viņa biogrāfija likās tāda rāma un man šķita, ka tur Čakas man mazliet māna. Ar saviem dzejoļiem, ka viņš jau nemaz pa tiem zaņķiem pats nav tā gājis un tā tikai dzejā jautri dzīvojis, bet tad man lūk, ka kolēģi pastāstīja, ka viņai ir dzimtas mantojums, mētājis kāds Čaka rokraksts, ko tad es, protams, pieprasīju, lai parāda, un tas bija tāds rullis, ko atritinot katru reizi nolūza kāds gabaliņš, tagad restaurātori viņu iztaisnoja. Bet nu, tas teksts man šķita ļoti interesants, parāda, ka Čakam bija arī jautri brīži dzīvē. Un tad es lasu. Ir rakstīts, es Aleksandram Junkeram esmu noskopstījis dirsu. Es esmu cūka. Paraksts Aleksandrs Čaks. Rīgā 1943. Gada martā. Rakstu apliecina. Nu, un seko virkni parakstu. Nu, un tad es interesējos, kas... Te kāds pazīstam. Nu, tad es... Es tad interesējos, kas tas tāds par pasākumu. Mm-hmm. Nu, tas Aleksandrs Junkers, kuram tad tā dirse tika skupstīta, tas ir grafiķis un Čaka draugs. Mm-hmm. Un tai ģimenei, kam pieder šis rokraksts, tas ir kāds radinieks attālāks un nonācis. Un tad es rūmniekam prasīju palīdzību. Un viņš tad diezgan ātri ir noteicis, kas tas varētu būt bijis par vakaru. Nu, tai ir minēts 43. Gada martā. Ka Čaks it kā dzīvo vispār tā askētiski, bet nu lūk, tu var redzēt, cik askētiski. Un tā viņš teica, ka tas varētu būt bijis 29. Marts, kad notika korā dziesmu vara, kāds jubilejas pasākums. Un pēc tam izklīduši pa dzīvokļiem. Un lūk, ir liecības, ka pie Arnolda Apalupa bijis Čaks un vairākas koristas. Un te no starp šiem parakstiem bija arī Apalups. Te ir Junkers, šis, man liekas, ir Apalups, un te ir arī paraksts Saulīte, kas varētu būt bijusi viena no koristēm. Un tas varētu būt bijis vakars, kad Čaks iepazinās ar Mildu Grīnfeldi. Es nezinu, tā viņu savaldzināja ar savu lūku šīm te izdarībām, es nezinu. Bet Mildu Grīnfeldi to nav parakstījusi. Jā, nu te vēl ir noplīsts kāds gabals, un nevar saprast, kas tas viss. Jā, varbūt tur bija tas paraksts, bet, jā, nu, zinot, Mildu Grīnfeldi, es pieņemu, ka nu, šo viņi varbūt arī negribēja parakstīt. Jā, nu es nezinu, vai viņi to redzēja, varbūt viņi bija tajā brīdī aizgājusi. Vai, arī varbūt. Jā, bet nu, tad ir vēl cits variants, ka tas ir 27.
6. marta, kad bija Rudzītiem jubileja, un arī bijušas koristas klāt, es nezinu, vai ar divu dienu starpību notikuši divi tādi pasākumi, vai tas ir sajaucies atmiņās, nu, viņš pats rakstījis, lūk, šeit tikai martā. Un, nu, lūk, tāds skaists bohēmas fakts ir vēsturē iegājis, jā, nu, un cik es zinu, jā, nu, nē, nu, tas nu, noteikti nekur nav publicēts, jo tas stāvēja sarullēts tajai ģimenei kaut kur, jā, un tad es viņu izlūdzos turēšanā un iztaisnoju un ierāmēju, jā, nu, un, Rūmnieks teica, ka par autentiskumu nav vērts šaubīties, jā, un tad es mani tā iepriecināju, ka lūk tāds labs vakars ir bijis kara laikā Čakam un Junkeram, jā, nu, un tas, man liekas, parāda arī to, nezinu, ka lasa tur, tagad, nezinu, iznāca tur Ugams Kulmēm atmiņas, un vispār, ka tā paaudze, viņi tā kaut kā atpūšoties, viņiem nāca prātā visādas jautras izdarības vairāk nekā tagad, nu, tagad jau. Sēž dzer, bet tad lūk, sēž dzer, bet rodas arī kaut kādas idejas, kaut ko skaistu izdarīt un lūk, apliecināt ar parakstiem. Jā, nu, tā man šķita, ka Čaka piemiņas dēļ ir jārāda kādam šis rokraksts. Jā, nu, tad tas tagad ir laikam pirmā publiskā rādīšana. Pirmais iznāciens publikā rokrakstam. Paldies tev, Jāni, ka tu atnesi. Bet nu, man vēl ir, protams, par Čaku stāstīti daudzi interesanti vakari vai dienas vai diennaktis. Viena no tādām, piemēram, kad Čaks ir braucis no Krodziņa ar Ormani, bet viņam nav paticis, kā tas Ormanis brauc. Un tad viņš ir Ormanim teicis, lai nu, dod viņam pabraukt. Jo nu, tas Ormans nav kaut kā mācējis tur izbraukt tā, kā viņam patīk. Un beigās Čaks esot gandrīz visu nakti, to nabagu Ormanu vizinājis nu, pa Rīgas ielām. Klip, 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 klip. Un to visu Ormans vēl ir pārciets, bet kad Čaks esot pagriezies pēc piebraucot pie mājas un teicis, lai Ormans viņam vēl samaksā par visu šo laiku, ko viņš ir vizinājis, nu, to tas Ormans vairāk tā kā nav gribējis un tad tiešām esot sadusmojies. Un arī, protams, to zaļās vārnas vakarus, kad skatās fotogrāfijās tās biedrības zaļā vārna, kur bija gan mākslinieki, gan dzejnieki. Arī liekas, ka viņiem tie vakari bija tādi karnevāliski, bet arī tādi ļoti mākslinieciski radoši. Bet es domāju, ka nu, jums abiem arī noteikti ir bijuši kaut kādi mākslinieciski radoši piedzīvojumi ar bohēmu, jo nezinu, kā jums un kā varbūt ir citiem, bet es kaut kā mūsu rakstnieku mājā novēroju, ka bohēma ir vienkārši pazudusi. Man tas druscīt satriec, jo liekas, ka tomēr mākslas pasaulē Nu, tomēr tā bohēma tā kā piediena, un ja es redzu, ka rakstnieku mājā vīna pudele puses dzert stāv trešo dienu uz galda, man šķiet, ka pasaulē tomēr kaut kas ir mainījies. Esmu jautājusi arī gan aktieriem, gan mūziķiem, un mums arī atbrauc rakstnieki, visi saiet savās istabiņās, visi Čakli raksta. Un lūk, un arī viņiem tāpat esot pēc izrādēm, pēc koncertiem, visi noslauk savus instrumentus, noslauk grimu un iet mājās. Bet jūs taču abi atceraties, Jāni, Rokpē, un tagad tev pirmajam vārds varbūt kaut kādus savus tādus piedzīvojumus vai kādas tev ir atmiņas? Nē, nu pat bohēm... Es speciāli paskatījos Wikipēdijā un tam līdzīgi, kā tas ir cēlies un kā viņi formulēja, ka nekārtīgs, bieži vien izlaidīgs dzīvesveids, ja. Un pret establishment vērsts, ja. Lieta ir tāda, ka es esmu hipija laikmetu radījums, ja, un lai arī nebija hipijas aktīva, bet hipija idejas es pārņēmu, un viņiem bija happening, ja, tāpēc notika visāds izdarības, ļoti dažāds, diemžēl man paudz, sirga ar alkoholismu ļoti spēcīga. Un īpaši es, jo tā bohēma ir visu skaista un patīkama, bet tā ir tomēr jauna cilvēka nodarbi, ja.
Jo līdz 30 gadiem apmēram cilvēki pulcējas, ja? Mākslinieki un tā tālāk čupojas. Pēc 30 gadiem viņi sāk iet kāds savs ceļ, nu parasti aprec, ģimene, ja? Vai es nevaru pazust, dažreiz pazūtu 4 dienām un mātē nepiezvanīja. Ja? Un jāpazvanīja visus morgs, visu limnīcu, un nevarēja man atrast. Man bija slinkums zvanīt. Briesmīgi. Tas ir briesmīgi. Es saku, ka mēs idealizējam, kā Čaks idealizēja tur Zagļus, pašpuikas, ielas meitas, ja? Un bohēmu mēs arī idealizējām. Ir kaut kāds stīgs mūsos, kas aizķer, ja? Un man pa bohēmu ļoti patīk arī lasīt, ja? Bet kad ir atmiņas vai kad es... Nu, es visu, ko es rakstu nesaistītā, nerīmētā valodā, parasti tas ir dokumentāls stipri vien, ja? Jo man pietrūkst fantāzijas kaut ko izdomāt. Un tad es jautāju, nu kā bija? Nu, citām klāču, satikamies citām klāču, un tur tiek nosaukts visādu slavenību. Vārdi, ja? Bet nu par ko jūs runājat? Nu citām klaču. Nu, bet jūs noteikti... Tā man pasaka viena dāma. Bet nu jūs savās kompānijās dzejnieki, kas vairāk bijāt, nu jūs noteikti runājāt arī par kaut ko vairāk. Jā, jā, protams, bet nu tur arī bija spēcīga noslēņošanās, ja? Teiksim, bija Skujnieks, nu Skujnieks, Uldis Bēziņš, no vecākas paudzes Egils Flaudis, arī tās ārpusnieks. Pie viņa mēs savācamies, ja? Mākslinieki bija. Tomēr vēl bija arī mākslinieki kopā ar jā, jums? Jā, jā, bija Birute Baumana obligāti un Māra Rikmana bija obligāti, ja? Šeit sastāvā. Bija Bisinieks, protams, vārdienās un dzimšanas dienās pie Egila Plauta vienmēr sanāca tāda kompānija. Tur bija šatāt vēl puišēls Klaus Elsbergs parādījās. Bēziņš ir gāja, bet tam viņš pārstāja iet, bet tas bija tās centrs. Un faktiski tā bija dombietra grupa, kur runāja tik lasīt dzejoļus, ja? Tur bija vienmēr bija Čaklā kritiķi, ja? Kubuliņi obligāti. Arī kritiķi bija? Kritiķi bija dzejas kritiķi, toreiz mūsu spēcīgākie. Ja? Tā kā mums bija tās grupējums, ja? Kurš nerunāja par politiku nemaz, jo visiem viss bija skaidrs, nu, 70. Gados visiem bija skaidrs, ieskaitot arī pašu augšu, ja? Ko tu runāt. Ja? Un tad mēs runājām par dzeju, un man arī bija tādi... Cilvēki Amanda Aizpuriet, tuvu, ļoti tuvs draugs Kūnas, kur es ārkārtīgi mīlēju, ģeniāls zēnieks, tiešām nenovērtēts un nepopularizēts, ja? Un daž sīkāk zēnieki, kur pārstāja rakstīt, tie bija 70. Gada. Caurupu turējās Helds un Majevskis, kā jau seriālisti.
Un jā, galvenais oficiālais centrs bija Skavs, kur, protams, nu, mēs satikāmies, un tur mēs runājām, un tur bija students, par ko tur mēs runājām. Protams, pa literatūru, pa dzēju, pa mākslu, pa ko tad citi vēl runās. Nu, bet, jo strādāt, nu, mēs strādājām tās darbs vai nesrādājām neko. Vēziņš strādāja pa naktsargu visu mūžu. Ja? Nosrādāju. Nu, pa naktsargs tas jau bija tāds populārs amats, vai ne? Jā, ārkārtīgi. Tāpēc to saucu, nu, studentu gados es strādāju par kurinātāju, piemēram, ja? Tas ir mans pirmais ieraksts. Darba grāmatiņā. Darba grāmatiņā, jā. Tā ir, tāpēc to saucu par naktsargu un sētnieku paudzi. Jā, protams, ka runas bija, nu, zem stipriem grādiem, protams, sāk, piemēram, es sāku muldēt pa politiku, dāmām es sāku muldēt, oi, nesalīdzinām, trakāks, jēlīgas, kas ir ļoti raksturīgi klusiem, skaidrā klusiem cilvēkiem, ka alkohols viņus pārvērš ļoti neciešamos, ja? Daļai cilvēkiem. Tas ir ļoti raksturīgi, man tas bija ļoti izteikti. Ja? Es atceros, ka nezinu, kad tā nebija pastāvīga apmeklētāja. 7 dienas pirms nāves miris ķēm bija atnākus tur. Ja? Ar vienu dzēnieci, Šmiti, Liepājas dzēnieci, ja. Nu, es varu parunāju, es biju klietanās burās, ja. Viņi paklausījās tekstu, ko es runāju dāmām. Un tā dzēnieci teica, lūk, tāds novēlējums pirms nāves man bija, ka tik talantīgs dzēnieks, bet kas ar viņu notiks, kur viņu dzīvi aizvedīs, ja viņš turpinās tā dzert un tā degradēties. Nu, lūk, tā. Bet dzēja tev ir, tava dzīve tev tomēr ir aizvedusi līdz arī dažādām balvām un novērtējumiem. Un man liekas, ka tu esi vienīgais tāds, ko es zinu, kas saņēma literatūras gada balvu, mūža balvu un bija arī nominēta tavs dzējoļu krājums. Tas, man liekas, ir rets gadījums. Tā kā dzīve tev aizved pareizā virzienā tomēr, neskatoties uz visu. Bet es gribu otram Jānim tagad pajautāt. Jānis Rokpelns teica, ka tā bohēma ir līdz 30 gadiem. Tas nozīmē, ka nu, tev arī jau vairs nav tur nekāda tāda liela bohēma. Tur man pat sliktāk sanāca, jo nu, es jau debitēju literatūrā, ka man bija pāri 30 gadiem. Es vairs nemaz nevarēju paspēt ielikt. Bet, nu, bet pirms tam tomēr visa metāla paudz. Viss jau tikai viss ar pazīšanos tikai bija, jo šī te literāta bohēmā es tur nokļuvu nebūdams literāts, tāpēc, ka kultūras akadēmijā studēju kopā ar Kārli Vērdiņu. Un tad jau Kārļa dzīvoklī toreiz visa tā paudze arī grozījās. Un pie tam tas mazākā mērā, bet joprojām Kārlis kā tā bohēmas ass ir saglabājies, ka gan tā paudze ir nomainījusies, tagad pie viņa nākamā tāpat tur grozās un līp. Un, nu jā, tur nāca daudzi, nu kas to varēja, tur Indāns, ja, kurš šeit neraksta, Pujāts, Ērika Pērziņa. Tie gan raksta visi. Jā, jā, tie jau raksta, nu vēl, nu tur bija Krišāns Zeļģis. Anna Auziņa man šķiet. Anna Auziņa, Inga Gaila, Krišāns Zeļģis. Un tur izbija tāds kuplas pulks, un es biju vienīgais, kas nebija ne rakstnieks, ne dzejnieks. Un tur dažreiz pat rīta tāds jautājums parādījās. Kāpēc viņš te ir? Kas ir šis cilvēks? Jā, bet, tu biji novatnieks, Kārļi. Jā, bet mēs Jelgavā neesam nekad satikušies. Es tikai kultūras akadēmiju iepazināmies. Jā, nu es biju Kārļa kursabiedrs, bet nekas tāpat gluži labi jutos. Un tā mums ar Pujātu vienu brīdi bija tāda. Mēs divatā bieži sēdējām. Tur tajā aiz kongresu nama pie Uglugabeka pieminekļa, kas bija tāda jauka diskrēta vieta, kur varēja dienas laikā sēdēt ar vīna pudelē un tur tāds krūmājs. Un,
varēja it kā visus redzēt, un mūs neviens neredzēja, jo vispār tas ir aizliegts sēdēt ar alkoholu uz ielas. Un tad tur bija visādas sarunas, bet es atceros, ka tur bija tāds nerakstīts stingrs likums, ka runājām par visu, bet noteikti ne par literatūru. Ja. Tas, tur par kosmosu vai par kaut kādiem vēstures vai filosofijas paradoksiem, jā. Bet par literatūru nē, bet nu, pie kāļa tur arī līdz tam nonāca, bet tur arī bija kaut kāda introvertās paudzes, laikam kaut kas, ka man šķiet kā diezgan reti. Vismaz tajā pirmajā nakts daļā kāds runāja par savu daļredi, parasti kaut ko citu apspiedu. Nu, tā pret rītu jau tur sāka vilkt ārā kaut ko. Un lasīt tomēr lasīt. Nu, jā, bet tad jau vairs tā. Lenocietās. Tā klausītāji jau arī bija jau krituši. Jā, viss tā. Jā, bet nu tagad, jā, nu viss iet uz postu un arī bohēma mirst, jā, to saka visās malās, bet nu tur brīžam jau, kad rakstnieku mājā vadība aiziet projām, tad es ticu. Tad kaut kādi tur tādi vārgi asni parādās tomēr virtuvē un tās pudeles no rīta aizvāc, jā, nu kaut kāda tur ir tāda atblāzma tomēr. Tas man priecē tiešām, jo tam tā tomēr reizēm vajadzētu būt. Bet vēl es domāju, ja tu tomēr nebūtu piedzīvojis kaut ko ar dzejniekiem un redzējis to viņu dzīvi, tad, kad tu rakstīji scenāriju kopā ar Alu Hermani aģentūrai, nu, man liekas, tas Krūmiņš, tas dzejnieks, kā viņš tur, nu, tas man liekas, to citādi nevar uzrakstīt vienkārši, ja tu neesi dzirdējis, kā tas varētu notikt un kā tas vispār ir. Nu, es jau tur uztaisīju tik to scenārija schēmu, jā, ka lūk ir reklāmists, kas īstenībā vēlas būt dzejnieks, un tad viņam ir draugs, lūk šis īstais dzejnieks, jā, un kā viņi satiekās un ko runā, bet to pašu vidi, un to tie dzejnieka monologi, tos pats Krūmiņš radīja, jā, un man jau tas no sākuma skatoties likās tur briesmīgi pārspīlēti, bet nu, kā viņš to nospēlēja, tas likās viss ļoti vietā tur kā kulaks uz acis, kā saka, no māte, jā, nu, tur viss bija. Man likās arī ļoti aizkustinoši, ka nu, Keiš, kurš tālo tomēr salīdzinoši veiksmīgu tādu reklāmistu, nu, vismaz viņš ir bijis ļoti veiksmīgs un populārs, bet viņš ļoti bikli nāk ar tiem saviem dzejoļiem pie tā, nu, it kā dzejnieka, kurš nu, it kā nav pat neatzīts un diezgan noskrandis un diezgan noplucis un tā bikli vēl kārā, kā pie tāda meistara, nu, tas, viņš jā, tomēr ir atnācis. Tas ir cilvēks, kurš, nu, šis Keiša Varons, viņš jau lūk ir padevies vienā brīdī un salūzis, bet tas ir, kurš nekad nav padevies, kurš vienmēr ir palicis tikai dzejnieks un par to lūk viņam arī šī pielūksme no turīgās vidusšķiras puses, jā, nu. Nu, lūk. Un man vēl likās arī pilnīgi izcili tas, ka viņš Keišam vienmēr lūdz kaut ko izdrukāt, un tad viņš viņam saka, bet ko tu tur dari? Nu, tur, kur tu izdrukā, nu, to visu. Jā, un nu, tad arī, es tur to uzrakstīju, tad Augs Hermans teica, bet kā, nu, viņi taču ir tur draugi visu mūžu, tur 30 gadus, un viņš tiešām nezina, kur viņa draugs strādā, tā taču nevar būt. Var. Es teicu, tā pilnīgi mierīgi var būt. Es tāds cilvēks pazīstu, kuriem nav mazākās nojautas, kur es strādāju vai ko, un arī un ko tu tur dari un kāpēc? Jā, tas viss ir pilnīgi iespējams. Nu jā, un tas, man liekas, tur arī, jo pieminējām to seriālu, ka, nu, jā, tā ir mūsu Kārļa dzejnieku, Kārļa laika paaudzē, tur daudz gāja cauri reklāmai, jā, un tas bija tāds reklāmas aģentūrās diezgan bieži sastopams tēls, tas copywriters tekstu autors, kurš ir kādreiz gribējis būt dzejnieks, bet tā kā joprojām it kā ir dzejnieks, un, nu, un labprāt šeit nesēdētu, bet, nu, jā, nu, es tur pat vien biju, jā, es jau arī gribēju būt rakstnieks, nevis reklāmists, bet, nu, brīnišķīga pieredze, protams, un tur ir, protams, reklāmā ir sava bohēma, jā, kas ir, tur vēl būtu jāspēkojas, kurš tad tur vairāk, nu, nezinu, bet, nu, tas vispār jau, cik man dzīvē kaut kādās nepārāk daudz sabiedrībās gadījies būt, visur kaut kā lepojas ar to, nezinu, biju ar metālistiem un viss teica, nu neviens nedzer kā metālisti, tad to pašu teica reklāmisti, tad to pašu teica dzejnieki un tāpat man liekas visi studenti tur saka, visas fakultātes, ka viss trakāk ir pie geogrāfiem, bet ne pie juristiem, tomēr trakāk un tad, nu, pie sportistiem ir vēl trakāk. Jā, nu, ej kur gribi, visur ir vis trakāk izrādās, jā, un, nu, tas pats tā,
kā visiem ir visgrūtākais darbs un lielākā bohēma, tur jā, tas ir nenotveramī. Nu jā, tā man sanāca iekļūt dzejas bohēmā tā. Caur pazīšanos, es tur biju tāds, jā, jutos kā vērotājs lielākoties. Bet nu pavisam jau tas nav beidzies. Nu, es arī kā, ceru. Kaut kādos mazos pulciņos, nu, jā. Es ceru. Grāmatnīca, kafejnīca, Balderāja ir vēl tāda patvēruma vieta. No 76 gadu vecumā man arī cerēt. Kāpēc ne, jā? Lūdzu atjaunot. Kāpēc ne? Es arī novēlētu, lai tomēr kaut kur kāds dzirkstis saglabājas, jo reizēm skatoties tagad uz jaunajiem, kur ir vegāni un vēl visādi brīnumi un ēd tos diedzētus asnus un ir ļoti veselīgi un skrien un elpo pareizi. Man reizēm šiet, ka nu, tas nepareizums ar pa brīžiem ir vajadzīgs kaut kādā, protams, saprāt robežās, bet tomēr nu, tas mākslā arī ir vajadzīgs. Atskatīsimies kā uz tādu izmirušu parādību, un tas jau to padarīs varbūt vēl tikai skaistāku. Nu, tur viss jau... Kā teikt? Nē, tas ir asinīs, jo jau bohēma cēlies no frančiem, no vārda čigāna, jo viņi domāja, ka no bohēmijas, no Čehijas ieradušies Roman people, kā viņi oficiāli, jā, angliski saka, jā. Un Grievu dzēniekam Puškinam ir tieši Aleko un tam līdzīgi, kurš klejo ar čigāniem. Tie ir mūžīgi cilvēki, kā senāk teica, kaut kādi arhetipi, jau kaut kas tam līdzīgi, instinkti. Jo visas, kas mēs esam bijuši taču, jā, attīstībā, ja mēs skatāmies, jā, klejotāji tauts, ir noslēpumājums tauts, kā čigāna, ja pareizāk romi, kas nevar izskaidrot pilnīgi, ne viņu sev var izskaidrot, nekāds cits var izskaidrot, jā. Viņa klejošanas kāri, jā. Viņas visādi mēģina piejaucēt, iet skolās likt. Es ar to nodarbojos, ar baznīcu, es nodarbojos ar to, kā cilvēks integrēt, kā Romas integrēt sabiedrību, nē. Nu, šur tur var sakot, caur baznīcīs var, ja viņi pieņem to ticību, kristību, to ticību, kur viņi dzīvotai, ja? Visi luterāņi viņi ir. Nu, man jau šķiet, ka tā ir tā romantikas daļa, kas ir nepieciešama, un es ceru ļoti, ka tā arī turpināsies. Bet tev, Jāni, ir līdzi arī dzejoļi. Un varbūt, jā, ka mēs... negaidīju. Jā, negaidīju. Jāni, kā tev ir ērtāk? Tu vari palikt vai... Jā, jo... Diemžēl man bez Čaka izmantotā vārda, jo tā kā tāda leksika ir ļoti populāra. Jo bohēma, kad mēs runājam par bohēmu, vajag tomēr saprast, viena lieta ir bohēma un dzēršana totalitārā režīmā. Es saku totalitārā režīmā, ja? Ka cerības nebrīvā režīmā, ka cilvēks ir nebrīvs, ja? Un to nevar definēt, ja? Jo daudz saka, man brīvība nav nepieciešama, man ir auga, man ir Moskvičs kaut kāds, ja? Man ir dzīvoklīts. Cilvēki nesaprot, kāpēc cilvēki daudz nav apmierināti, ja? Ka pietrūkst gaisa, ot, fiziski nav gaisa, ko elpot. Ja? Un tad tu meklē izeju tādā alkoholā, lai vismaz smadzenes notrulinātu, jo tu zini, ka tavs smadzenes šim režīmam nav vajadzīgs. Ja? Tev vajag kaut kādu tēlošanu, un tu neesi teiks tēlošu šo. Ja? Un, nu jā, tāpēc es uzrakstīju tādu par neveiksmīgu novērtētu romānu muzejs, kur es apņēmos nelietot divas lietas – lamvārds un neaprakstīt seksuāls ainas, jo tas ir obligāti katram romānam.
Ja, vienalga mūsu vai tulkotā, romānam ir šie divas lietas. Un tad vienreiz tikai nolamājas, ne, divreiz ir, bet arī ļoti pieklājīgs lieta. Labi, dzēja man arī te, laikam trāpījusies bez lambārdiem. Tātad šis ir mans jaunais dzējoļu krājums, saucās ETC, ja? UTT, latviski tas būtu. Un tas ietilps kā desmitais krājums manos rakstos, kuriem jāiznāk divos sējumos nākamgad. Kāds sējums būs pārpār 1000 lapusēm. Pie dzējas sējums strādā Ivars Štenbergs. Viņš raksta visus komentārus un tur pāraksts sakārto. Un viņa dabas jau tuvojas beigām. Un tur būs arī šis jaunais dzējoļu krājums, kur redaktors ir tradicionāli Kārls Vērdiņš. Jo Kārli Vērdiņi kā dzējnieki kaut kā, nu mēs dzīvojām blakus, es nepiedalījos viņu bohēmiskajos, ne tikai aizsināts viņu bohēmiskajos izrīkojumos. Bet mēs ļoti bieži, viņš rakstīja recenzijas, un tad mēs apspriedām tos autors recenzējumos. Un mums ļoti bieži sakrit, un es biju redaktors viņu otrajai un trešajai grāmatai arī. Labi. Te, kā vienmēr grāmatas, parasti dzējo grāmatas, es rakstu vairākas gadus, un tur ir dažādi gadu dzējoļi apkopot. Nedrukāt grāmatās, protams. Vējš man projām grūž, no saldā ājā žūžu, uz tiešamības gūžām. Vējš mani projām grūž, vējš mani projām grūž, cik daudz te zelta gružu, vai stādus nedabūšu, vējš mani projām grūž, vējš mani projām grūž, nekad es nezināju, kā vējā uzcelt māju, vējš mani projām grūž, vējš mani projām grūž, līdz bezgalības galam, kur esmu pabēg malā, vējš man projām grūž. Kad es Facebookā dažs dzējoļus nodrukāju, tad daži lasītāji domāja, ka tie ir nu pat pandēmijā rakstīti vai pirms nav dzējoļi, bet šis dzējols, piemēram, ir uzrakstīts pirms gadiem 20. Tikai mākoņus esmu krājis, un tos debesīs lidinājis, tā kā nepaliek pašam neviens, izaug lieli un projām skrien. Tikai mākoņus audzējis esmu, kuriem biju par smagu un resnu. Šis arī senāks dzējos, bet tiek uztverts, protams, atbilstoši. Tas ir reliģis dzējos. Jau apvārsnis pinas pa kājām, un debesīs viņ savu staro, un velsies kā kurla odze ar aklumsis, un gārs tava pēdējā māja, grib klēpī ucināt zeme, bet gaismas dzīslas stīst tālāk, kur laiku un telpu vairs nav. Tā gaisma dzīsla. Ja, tas izsit no tās vesterītes. Ja. Kar nav, viss nebeidz. Tas atbilst daudz realizīju mācībā. Un tikai kristietībai, pie kuras tas pats pieder. Pie kuras piederēja Ziedonis Simons, piemēram, jā. Un nelaids, kas man ļoti satriec, drausmīgs satriec. Ja es 20 gadīgi, mēs sapadzinamies visu.
Mārtiņš Brauns, viņš arī bija kasies. Tas man ir drausmīgs rieciens, ja es kaut kā pārāk labi pazinu, izjūtu. Pa Latviju klīstu, bišu un dunduru folklori iepazīstu, no viņiem skaņas un atskaņas speru, nekam citam vairs nenoderu. Jau nocirstas abas rokas par nekrietnām zādzīvām šīm, bet arī bez rokām man sokas kaut ko pakampt no debesīm. Jau izrauta man mēle par izrunāšanos greizu, tak mēnes pļāpīgā šķēle svei runāt par desmit reizē, vienalga pa Latviju klīstu, kur izrautās acis rāda, ar žogiem, kur dziedot vistām, sen kaltējis manādu. Facebookā komentārā tika uzrakstīts, ka viņš ir komentāra autors ir lausenieks un viss nedzied. Viss klāzina, tā ir modernā mūzika. Reps. Jā, tas ir krīgs reps, jā. Bet es, protams, šeit domāju tādu humoristisku mazliet pieskaņu. Tā. Nu, tāds dzīvots. No ziemas atskatos rudenī, kas ābolu dūres vīsta, ātri novēršos, nekurinātām acīm raugos puteņu baltajās liesmās. Tā izšķirsa mazliet pa dolo. Es mēģināju, lūk, it kā, varbūt neraksturīgs zejols, jo nopietns. Tikai mīlestības šķemba palikusi manī. Cerams nekas un neviens to nespēs izvilkt laukā. Tā, protams, sāpīgāk par sāpēm, bet varbūt priecīgāk par prieku. Un tikai ar to es piediegts šai saulē. Trāķi ir kultūrvēsarisks apgabals, tur Dienvidu Bulgārijā un Ziemeļu Turcijā un tā tālāk. Sāk sanēt sonets Trāķijas kalnos, es nezinu, kurp mani aizvedīs, man visi ceļi parocīgi, bet neceļi sen jau ir izstaigāt. Nu teika rotīgi dzozoli zied medus, man vienīgā ceļa maize, ne kazu, ne aitu sieru, man nebūs vairs izbaudīt. Pa skaņu celiņiem klīstu, ar notīm man seja pieput, ar acu gaismu viss izgaismots, un nebēdāju nenieku, ka iekaus man ieskauj. Jo sanēt, sāk sonēt Trāķijas kalnos. Tas arī ir sonēts, tikai bez atskaņa. Un līdz sūrakmeņiem neaiz rokas, pat pašas strādīgākās rokas, to spēj vien gars, ne lāpstu bars. Čakam arī tāds, dažs tāds aforistisks dejoļi. Un runājot par Čaku, kopotājais rakstos var redzēt, ka viņš arī 30. Gados rakstīja filozofisku, tādu rainisks noslietu dzējoļus. Bet viņš tos nedrukāja. Viņam bija brīnišķīga sapratne, kur ir viņa spēks. Jo tie bija spēcīgi dzējoļi, bet nu, tādā latviskā, rainiskā tradīcijā. Ja? Un daudz diezgan to dzējoļu. Ja? Viņš drukā it kā, kur nekā tāda liela prātniecība nav, to izjūt dzējojas. Fantasis dzējnieks.
labus izdeju sonetus pēc. Es zinu, ka es esmu ļoti arhaisks dzejnieks, jo tagad rakstu bez atskaņām un bez ritmu, nu, dominē, jebkurā gadījumā. Nē, sonets jādabū uz ātu roku, man gatavs citādi no anarķijas, man saputrojas skaidrās rindu dzijas un vīna vietā drabiņas uz loku. Šis nepiens rūgus viens, šis baltais pants ar koku man jāpaterens, šurp bišu melodijas un puķis smalkākās, lai man ap galvu vies. Vai šerpos dundurs var aizgaiņāt ar joku, lai pantu barzīvis teica man iegrožot, ka lopus aizgalds pietiek savā vaļā, man vārtos blandīties, jo sarmots sācis žots, bet re, vēl patīk šitā dzīve zaļā, vēl mugurā nav sešu dēļ svārks ar formu izkopto. Vēl formā esmu vārds. Vēl lasīt? Nu, tad noslēdzošu. No, noslēdzošu. Man ir dzejoļu arī par dabu. Izstālēm stārķi, ligzda, izskatās ērta, kā mīksta mēbele. Uz tās var atlaisties, atvilkt elpu, uzvilkt dūmu. Izstiepjot savus stuklās kājas pret kamīnu, kamēr stārķi projām, kamēr piemirsti, ka esi dzeguses dēls. Paldies. Paldies! Mēs ļoti gaidīsim šo krājumu. Paldies, ka tu atnāci, paldies, ka tev bija līdz dzejoļi. Un paldies arī otram Jānim, paldies, ka tev bija līdz rokraksts. Cerēsim, ka bohēma turpināsies. Paldies arī klausītājiem. Un paldies Rīgas mākslas telpai un Jugendstila centram, kur skaistajā vidē mēs šeit sēžam, lai jums ir gaiši Ziemassvētki un visiem veselības šaubām. Paldies! Paldies jums!